Uzbrukums okupācijas muzejam ar hāmuru izsitot logu un iesviežot iekšā pudeli ar degmaisījumu notika naktī uz 28. februāri. Nozieguma veicējs noķēra ātri. Vien dažas dienas pēc notikušā apcietināja vīrieti, kas meta degmaisījumu. Dienu vēlāk apcietināja arī kādu vīrieti un sievieti, kuri tika turēti aizdomās par līdzdarbošanos. Sievietes iesaiste noziegumā gan netika pierādīta un pret viņu krimināla process izbeigts. Uz tiesas sēdi šodien ierodas arī okupācijas muzeja direktore cietušā statusā. Es vēlreiz saku, ir trīs cietušie lietā, tā kā katrs pieteiks savu šo te zaudējumu apmēru valsts nekustamie īpašumi, Latvijas okupācijas muzejas un Latvijas okupācijas muzeja direktore kā privātpersona. Jūs prasāt droši vien sev to morālo kompensāciju par jūsu kabinetu? Jā, arī materiālo, tāpēc, ka tur bija arī manas lietas, protams. Kādas summas cietušie pieprasa, to Vība neatklāja. Publiski izskanējis, ka ar savām darbībām apsūdzētiem iznīcināja un sabojāja muzeja mantu vairāk nekā 10 000 eiro apmērā. Pie zāles durvīm lasāms, ka apsūdzētie ir trīs vīrieši. Konstantīns Engels, kurš sēdēja pieslēdzās no cietuma, viņš pierunājis otru apsūdzēto Vitāliju Lukjanoviču par samaksu sameklēt personu, kas izsistu logu kādai ēkai un tur iemestu degmaisījumu. Vēlāk precizēts, ka jāsadedzina būs tieši okupācijas muzejs. Trešais apsūdzētais ir Valentīns Razmerica. Viņš par 2000 eiro piekrita veikt dedzināšanu. Starpnieku un dedzinātāju uz tiesas sēdi šodien atgādāja policistu pavadībā roku dzelžos, slēpjoties aiz sejas aizsargmaskām. Jūs tā kā atzīstat savu vainu? Tiesas sēde nosacīti pēdējā brīdī no atklātas kļuva par slēgtu, un tas nozīmē, ka tiesas sēdē sakoties arī mēs iekšā zālē nevaram atrasties un nedzirdam, ko saka iesaistītās puses. Vai tas bija paša tiesneša lēmums, to tiesneša palīdz nekomentē, prokurors gan atzina, ka viņš to nebija lūdzis. Sēde beidzās pa īstam vēl nesākoties. Divi apsūdzētie, kas šodien tika vesti policistu pavadībā, no advokāta esot atteikušies. Uz sēdi neieradās dedzināšanas idejas autora Engela advokāts, tāpēc lietas izskatīšana atlikta. Un jūs loma kāda bija? Vai tika runāts tieši sēdē, kādēļ tā ir slēgta? Nē, tas netika apspriests. To varētu būt pieprasījuši apsūdzētie? Nemāku komentēt, man nav šādas informācijas. Visi apsūdzētie ir agrāk sodīti, un arī šī reize nebūs izņēmums, ir pārliecināts prokurors. Turklāt iniciators Konstantīns Engels to visu organizējis, izciešot sodu Daugavgrīvas cietumā. Esot gūti pierādījumi, kas apstiprina visu trīs vīriešu atbildību un vainu. Viņiem inkriminēta tīša mantas iznīcināšana un bojāšana organizētā grupā bīstamā veidā, proti izraisot ugunsgrēku. Lietā ir iegūta informācija par to, ka notika šī kontaktēšanās, telefona sarakste ar vienu no līdzapsūdzētajiem. Un šādā veidā tad arī tika izveidota šī noziedzīgā ķēde organizētās grupas veidā. Vai apsūdzētie atzīst savu vainu? Tātad divi no apsūdzētajiem, proti starpnieks un tiešais izpildītais, savu vainu atzīst pilnībā un nožēlo izdarīto, savukārt organizētais šobrīd pirmstiesas procesā atteicās paust attieksmi pret izvirzītu apsūdzību. Vai muzeja dedzināšana būtu veikta Krievijas spēcdienesta uzdevumā, to turpina izmeklēt valsts drošības dienests. Atsevišķā krimināla procesā, ko pat labam nekomentē, vien norāda, ka muzeja dedzināšanas organizēšanā bija iesaistīti vairāki ieslodzītie. Tikmēr par šī nozieguma izdarīšanu apsūdzētajiem draud brīvības atņemšana uz laiku līdz 10 gadiem, ar probācijas uzraudzību līdz 3 gadiem vai bez tās. Vita Anstrate, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.